Jans Ikess un viņa jaunā grāmata 12. Esi ar mani šodien un rīt, esi ar mani vienmēr, ņem manu mazo plaukstu un turi to cieši pie sirds. Ved mani iepazīt pasaules ceļus, nebīties grūtību. Esmu tavs dēls, lai cik gadu paies, tas nekad nemainīsies. Mēnesis ir pilnā aplī, laiks nospriegota stīpa, neveikli pirksti taustiņus glāsta, viss ir tik īsts, kā tev liekas. Izrāde nu pat kā sākusies, kurš apbērts ar ziediem tiks, kam kritīs tā neveiklā maska, to rādīs laiks, pašlaik viss saspringt.